Latvijas Nacionālo operu tātad turpmāk sauksim par Latvijas Nacionālo operu un baletu. Šo Latvijas Nacionālās operas valdes priekšsēdētājs Zigmara Liepiņa ierosinājumu šodien atbalstīja valdība. Baltais nams nav neko pirmo reizi nosaukumu maiņas priekšā. Piemēram, no Latvijas operas 20. Gadsimta 20. Gados tas ir mainījis nosaukumu līdz pat Latvijas Padomju Socialistiskās Republikas valsts ar darba sarkanā karoga ordeni apbalvoto akadēmisko operas un baleta teātri. Tā ka šis tās sniegs vien ir. Bet kāda nosaukuma maiņai jēga šoreiz pētīja Janete Lesīte? Par latviešu baleta oficiālo dzimšanas dienu tiek uzskatīts jau 1922. Gada 1. Decembris. Tāpēc par vārdu balets iekļaušanu Latvijas Nacionālās operas nosaukumā vislielākais gandarījums ir tieši Latvijas Nacionālā baleta mākslinieciskajam vadītājam Aivaram Leimanim. Ēka vēsturiski kā ir, tā būs Latvijas Nacionālā opera, bet organizācijas nosaukums vairāk atspoguļos viņas būtību. Jo kas ir mūsu uzdevums? Mūsu uzdevums ir sniegt operas un baleta izrādes. Tāpēc arī mūsu organizācija tagad sauksies Latvijas Nacionālā opera un balets. Tas tomēr ir prestiži. Mēs neesam kaut kāda deju grupa operas izrādēs. Mēs esam starptautiski atzīts ļoti liels slavens baleta kolektīvs, kas līdz šim neatspoguļojās organizācijas nosaukumā. Nosaukuma maiņai paredzēts aptuveni 13 000 eiro lielas izmaksas, ko opera plāno apmaksāt no saviem ieņēmumiem. Vajadzīgs jauns logotips, jāpārveido mājaslapa, jātais jaunas aploksnes, vizītkartes un citi reprezentācijas materiāli, kā arī karoks. Būs precīzā pateikts, jo baleti jau rāda. Tas sauksies nevis Latvijas Nacionālā opera, bet Latvijas Nacionālā opera un balets. Vai tas, ko maina jūs dzīvē? Ja godīgi nē, pilnībā. Es uz tādām lietām neeju. Jauns nosaukums, es domāju, tas pozitīvi ietekmēs. Un ja jūs kādreiz mēģināsiet sarunāt randiņu pie šīs ēkas, kā jūs teiksiet, tiekamies pie operas? Vienalga pie operas. Es domāju, ka tas ilgi vajadzēs, nepieciešams būs ilgs laiks, lai mainītu nosaukumu. Pēc pasaules standartiem tā nenotiek, jo baleta trupa pastāv operas struktūrā kā viena vienība. Un būtis nenozīmē, ka tas balets tiek kaut kā nerespektēts vai nenovērtēts. Mans viedoklis viennozīmīgi, ka Latvijas Nacionālā opera, šis nosaukums ir godpilns un arī viņš ietver sevī gan operu, gan baletu. Pat jautājums, ja es strādāju, kur Latvijas Nacionālā opera un baletā, vai kā, ja nav teātris vārds? Ja Saeima akceptēs grozījumus Latvijas Nacionālās operas likumā par nosaukumu maiņu, tas stāsies spēkā jau no 1. Marta, un turpmāk teiksim Latvijas Nacionālā opera un balets. Anete Lesīte, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.